Dienā Latvijā saglabāsies apmācies laiks un šie te nokrišņi virzīsies no valsts rietumiem vairāk uz valsts centrālo daļu. Stipri nokrišņi dienas laikā ir gaidām mūsu kaimiņu valstī Igaunijā. Savukārt diena bez nokrišņiem šodien būs pārsvarā Latgalē un tur arī mākoņu sega būs krietni vien plānāka. Un tur gaisa temperatūra dienas laikā paaugstināsies līdz plus 19 grādiem. Vidzemē no plus 15 līdz plus 18, valsts centrālajā daļā plus 15 plus 17 un Latvijas rietumos gaisa temperatūra no plus 14 līdz plus 15 grādiem. Šodien valdošais būs dienvidrietumu vējš brīžiem brāzmās līdz 9-13 metriem sekundē un no rīta jūras piekrastē ir gaidāmas vēja brāzmas līdz 17 metriem sekundē. Rīgā pat laban apmācies nedaudz līņā gaisa temperatūra plus 11. Dienā debesis būs apmākušās, stiprāki nokrišņi ir gaidāmi galvenokārt dienas otrajā pusē un Rīgā dienā gaiss iesils līdz plus 15 grādu atzīmē. Šobrīd satiksme uz Rīgas ielām ir laba, dienas laikā satiksme nedaudz apgrūtinās, protams, arī tas, ka vietām izveidosies peļķis un autovadītājiem jābūt uzmanīgiem, tāpat, protams, arī gājējiem. Par laikapstākļiem, kas gaidām turpmākajās dienās, tad naktī uz piektdienu būs pārsvarā apmācies, daudz viet līs, gaisa temperatūra naktī būs robežās no plus 8 līdz plus 13 grādiem, vietām veidosies migla, jo pūtīs lēns dienvidu vējš. Dienā piektdien mainīgs mākoņu daudzums, daudz viet līs, gaisa temperatūra dienā plus 14 plus 19 grādi un pūtīs lēns dienvidu vējš. Naktī uz sestdienu debesis būs daļēji apmākušās vietām līs, gaisa temperatūra plus 5 plus 11 un dominēs bezvējš, līdz ar to vietām veidosies migla. Sestdienu dienā saule mīsies ar mākoņiem, tomēr ir gaidāms arī lietus un iespējams šur tur ducinās pērkons. Dienā gaisa temperatūra būs robežās no plus 16 līdz plus 22 grādiem un arī sestdienu dienā pārsvarā bezvējš.